Re, viss ēters ir te! Pēdējos gados vairāk iedzīvotāji ir palikuši bez pajumtes un vērsušies kādā no pašvaldību patversmēm, rāda dati. Tie ir vairāk nekā 5000 cilvēku, bet patiesais bezpajumtnieku skaits visticamāk ir lielāks un precīzas statistikas par to nav. Problēmu risināt mēģinās ar jaunu pieju. Bezpajumtniekiem vispirms sagādājot dzīvesvietu un tad palīdzot sakārtot dzīvi un iegūt nepieciešamās iemaņas. Vairāk Vita Anstrate. Sieviešu patversme Eiženīs ielā. Lai gan tuvojas vasara, kad patversmes nav pārpildītas, šeit brīvu vietu ir maz, tikai 10 no 90. Gadā kādā no Rīgas patversmēm nakšņo aptuveni 4000 cilvēku. Pieņemt, ka daļa valsts iedzīvotāji dzīvo uz ielas, jo viņiem nav māju, nevajadzētu. Tā vietā jādomā, kā palīdzēt šiem cilvēkiem izmainīt savu dzīvi. Un tieši to mēģinās darīt jaunā izmēģinājuma projektā ar nosaukumu Mājoklis vispirms. Sabiedrības integrācijas fonds īpašā izmēģinājuma projektā, kas balstīts Zviedrijas, Vācijas un Somijas, kā arī citu valstu labajā praksē, Rīgā un Liepājā bezpajumtniekiem piedāvās mājokli un tad sociālās prasmes. Kopā uzrunās 100 bezpajumtniekus. Lielākā daļa jeb 60 būs no Rīgas. Bezpajumtniecība tā tad ir visredzamākais un galējais nabadzības, teiksim tā, attēlojums, apliecinājums, jo tie ir tie cilvēki, kas dzīvo uz ielas. Un pilotu projektā šie pirmie mēneši paies cilvēku tieši mācot šīs sociālās prasmes kopā ar pajumti. Rīgas domē ideju uzteic kā aktuālu. Vienlaikus norāda, ka summa 60 cilvēku izmitināšanai galvaspilsētā esot par mazu. Lai saistības varētu izpildīt, būtu vēl pašiem jāpiemaksā. Vēl domē cer, ka tai palīdzēs dzīvokļus atrast. Projekta dizains paredz, ka pašvaldība varētu saņemt 3000 eiro gadā par mājokļu nodrošināšanu. 3000 eiro gadā, tas nozīmē mazāk kā 300 eiro mēnesī par atsevišķu mājokļu nodrošināšanu vienai personai. Nu, nav jābūt, teiksim, dzīvokļu tirgus ekspertam, lai saprastu, ka tas ir daudz par maz. Tas ir vismaz divas reizes par maz, Rīga to apzinās. Bet mēģināt vajag, saka sociālās nevienlīdzības un nabadzības pētniece Līga Rasnača. Pieredze citviet rāda, ka iegūstot mājokli, cilvēks daudzkārt ātrāk dzīvē atsperas. Tas esot labāk nekā esošajā modelī, strādāt ar cilvēku, lai viņš pats to sasniedz, atrod darbu un nodrošina sev jumtu virs galvas. Protams, pastāv recidīva riski. Vai projekts ir ļoti veiksmīgs? Īstenībā es tā gluži neapgalvotu. Kāpēc? Tāpēc, ka bezpajumtniecība ir problēma, kas neveidojas nevienā dienā, ne pāris mēnešos. Tā veidojās gadiem un tā ir ļoti smaga problēma, bet ja tiešām arī 100 cilvēkiem izdosies šo problēmu atrisināt kaut vai pusē no šiem 100, tas būs ļoti labi. To, cik labi šis projekts nostrādās Latvijā, varēsim redzēt vien pēc pusotra gada, kad to noslēgs un izvērtēs. Plānots, ka pirmie cilvēki pie mājokļiem tiks šī gada rudenī. Vita Anstrate, Ivans Milovs, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.